izbraucis ar riteni, ir forša dieniņa ar plus 20 grādi, un es izbraucis jau 15 km no pilsētas. Tas ir cauri braucot ar visu pilsētu, izbraucot ārā ir nobraukt 15 km. Es tagad tādā smukā vietā, jo gandrīz jau praktiski galva sākās, ir daba. Šodien ierakstu, redzēt kameru manas galvas, lai jūs redzētu, kādi ir braucēji ceļi Malagā. Un šeit tiešām ir ļoti daudz, viņi ir ļoti daudz, un viņi ir labi un forši. Un, nu, var apbraukt visu pilsētu un arī aizbraukt vēl ārpus pilsētas tālāk. Bet, nu, ja grib tā ļoti jau tālumā pilsētas braukt, tad, protams, nāksies braukt pa dažādiem ceļiem. Gan smilkšu ceļiem, gan labākiem, gan sliktākiem. Bet pēc tam atkal kaut pēc kāda brīža parādās riteņbraucēji ceļi jau citā pilsētiņā. Un, nu, forši šeit ir, kur braukāties. Malaga rulē. Apmēram 30 pāri kilometrus, un tas ir tikai pilsēta pa Malagu. Biju pilnīgi kalnos augšā pilsētā, tagad es atkal nobraucis jau lejā pie jūras. Spānijā var sportot visu gadu. Nav jāgaida kā Latvijā sezona, kad varēs ar riteni sākt braukt šeit. Visu gadu var braukt ar riteni un sportot, vai viss notiekās. Un šeit var arī uz trenižiera zāli iet, tā kā kādreiz vai ne. Nav kā Latvijā, vai es normālam veselam cilvēkam nedrīkst iet uz trenižera zālēm jau aizliegts, vai ne? Jā, tā kā šeit visi kārtībā šeit vieta. Tā kā man, kam patīk nikni sportot vienmēr, tas man šeit ir tā īstā vieta. Šeit arī, protams, varu aliņu iedzert, kad gribās tā forši atpūsties. Arī praktiski visu gadu, jo nu, lietus ir ļoti maz, ļoti maz. Vairumā, nu, nekad pat 14-15 plus grādiem. Mazāk šeit nav, ja? Un tagad mums jau paliek jau pavisam arvien siltāks jau sākas 18.20. Sveiciens no saulēnās Malagas latviešiem. Cīnamies un turamies, un arī ir jau mums viss būs kārtībā, būs tā kā agrāk. Čau!